Latvijas televīzija turpina analizēt 0. aizvadīto pašvaldību vēlēšanu rezultātus. Esiet sveicināti vēlreiz un turpinājumā par galvaspilsētas uzvarētājiem. Ar vienu roku Nils Ušakovs Rīgas krastmalā uzbura līgo svētkus ar otru raksta vēstuli Krievijas vēstniekam Latvijā, kurā Krievija dēvē par Latvijas krievvalodīgo jauniešu dzimteni. Tik duāli ir šī saskaņas centra līdera daba, kurš visticamāk turpinās vadīt Rīgu arī nākamos 4 gadus. Ušakovs bauda josmīgu Latvijas krievvalodīgo mediju atbalstu vienlaikus caur pašvaldības uzņēmiem arī tos finansējot. Tiesa kritiķi norāda, ja viņš gulēs tikai uz esošajiem lauriem un kā politiķis neaugs, viņš drīz vien pazudīs. Plašāk analizē un stāsta Guntis Bojārs. Vēl pirms gadiem 7 Nils Ušakovs bija eskadra un kā redaktors strādāja televīzijā. Partijas saskaņa tajā laikā nīkujoja un bija gandrīz norakstām. Šobrīd saskaņas centrs ir zirgā. Partija un Ušakovs ir nesaraujami jēdzieni, tāpat kā Ušakovs un Jānis Urbanovičs. Tieši viņš vairākus mēnešus lēns jauno censoni ievērojas viņu Baltijas fórumā un galu galā no žurnālistikas pierunāja pievērsties politikai. Sekoja panākums Saimā, tad uzvara Rīgā. Viņš ir tas cilvēks, kas ir pilnīgi 100% atbildīgs par to, ka esmu kļuvis par politiku. Jūs kā žurnālisti labi zinat, ka žurnālisti ir lielāki politiķi Latvijā nekā paši politiķi. Lielāko politiku taisa tieši žurnālisti, un tāpēc viņam nekādas pārvērtības tas globālas neradīja. Urbanovičs skatījumā viņa protežē protu mācīties un protu patikt. Lai arī Ušakovs tagad Rīgas domē, bet Urbanovičs Saimā, abi strādājot tandēmā. Tā kopā arī pieņems lēmums par šķiet vispretrunīgāk vērtēto Ušakova rīcību, iet parakstīties un tādā veidā rosināt referendumu par Krievu kā otru valsts valodu. Es runāju konkrēti par visiem gadiem, kad bija jāpieņem kāds lēmums. Mums vienmēr lēmums ir pieņemts pēc konsensus principa. Bijušais saskaņēts Jānis Jurkāns šāda rīcība gan sauc par partijas lielāko grēku, bet tā vienlaikus iezīmējot arī saskaņas centra jauno seju. Tad, kad ienāca tur Ušakovs un tā tālāk, tad es domāju, ka visa tā apvienība taisīja tādu lielu kniksītu Krievu virzienā un centās pielāgoties pūļu noskaņojumam. Bet tas ir labi vai slikti. Politikā droši vien, ka tautas balss, dieva balss, bet, kā jūs ziniet, tautas balss ir Jēzus Kristus it krustā. Ušakovs nemaz neslēpa, ka viņš rūpīgi seko aptaujām, ko vēlas rīdzinieki. Jauž noskaņojumu vērtē arī sociālajos tīklos. Taču par vienu Ušakova panākumu atslēgām nešaubīgi var minēt arī atbalstu Latvijas krievu mediju vidē. Avīzē Vistisi Voģņa, kā arī televīzijās TV5 un 1. Baltijas kanālam, kuri seko pa pēdām, mēra labajiem darbiem un kuros praktiski nav sastopam kritika. Nevar runāt par to, ka šie mediji mūs atbalsta. Šie mediji raksta par to, kas ir interesanti konkrēti šo mediju auditoriju. Un ja šīs auditorijas intereses parklējas un ļoti liela mērā ir vienādas ar mūsu auditoriju, tas ir mūsu vēlētājiem, tad attiecīgi tad viņiem redakcionāla politika bieži vien sakrīt ar to, kas ir svarīgi gan mūsu vēlētājiem, gan viņu lasītājiem vai skatītājiem. Ties krievu medijiem Ušakov ir vērts mīlēt ne tikai par to, ka viņš ir krievs. Rīgas pašvaldības uzņēmi dāsni šeit izvieto savas reklāmas. Pērn, piemēram, TV5 ticis pie 119 tūkstošiem latu, pirmais Baltijas kanāls pie apmēram 100, bet Vestisi Voģņa apmēram pie 93 tūkstošiem latu, kas savīzē varētu būt 4. Daļa no visiem gada reklāmas ieņēmumiem. Ušakovs vienmēr iebilds, ka Rīgas uzņēmums sniedz pakalpojums rīdziniekiem, tāpēc arī reklamējas. Tiesa, šis arguments īsti neiztur kritiku, jo tajā pašā laikā latviešu medijiem netiek pat puse šādas naudas. Pirms vēlēšanām de facto arī veica eksperimentu, cenšoties avīzē Vistisi Voģņa izvietot lūk šādu izdomātu reklāmu. Tās teksts – Ko noklusē Ušakovs? 10 iemesli, kāpēc jūs pārstāsiet viņam uzticēties? Jau drīzumā jūs uzzināsiet to pirmie. Lai arī reklāmas izvietošana avīzē solī vismaz 2000 latu ieņēmums, pēc maketa ieraudzīšanas laikraks to publicēt atteicās, sakot, ka tā nolēmusi vadība. Līdzīgā veidā var uzskatīt nopirkts arī satiksmes darbinieka arotbiedrības labas atbalsts. Ik gadu arotbiedrības saņem vairākus 100 000 no uzņēmuma Rīgas satiksme. Atdarot saņemtos labumus, arotbiedrība piemēram piedalās saskaņas centra politikā pret valdību. Tiesa par spīti pat šādiem atklājumiem Ušakova popularitāte nemazinās, bet cik ilgi?
Es domāju, ka Ušakovs ir spējīgs jauns līderis. Es domāju, ka viņš varētu augt savā mērogā, ja viņš grib augt. Ja viņš gozēsies tanī saulītē, kas spīd šodien, un nedomās par to, kā politiski augt, un nedomās par to, kā no populista kļūt pa valsts vīru, tad jau arī tas drīz norieties. Par to, kā Ušakova vadībā Rīgā pēdējos 4 gados ir saimniekots, daudz neiebilst pat tāsākie saskaņas kritiķi. Taču gan Jurkāns, gan arī profesors Ajārs Kudra saredz kādu citu bīstamu tendenci. Saskaņas centra ideoloģiskā politika Latvijā nostiprina krievalodīgo kopienu, nevis virsto uz saplaušanu ar latviešiem. Un šāda politika ļoti saskana ar kaimiņu valsts Krievijas vēlmēm. Tas ir jautājums strateģiskas nozīmes. Vai šis resurss nosvērsies vienā vai otrā virzienā, vai arī tiks sadalīts aptuveni proporcionālās līdzīgās daļās, tā ir tā lielā spēle. Un tas Skudras prāti neesot vairs Ušakovs, kas veido šo stratēģiju. Ir Maskavas konsultanti. Iespējams, tā ir ne tikai vienotā Krievija, ar kuru ir līgums. Iespējams, ka tie ir arī cita tipa konsultanti, kuri brauc, kuras interesē Latvija kaut kādu iemeslu dēļ. Tā kā, teiksim, tā dēvēto intelektuālo tanku, jeb domu tanku palīdzības viņiem netrūkšu. Abi saskaņas centra līderi par šādiem secinājumiem vien pasmīkņā. Tiesa atbildes ir gandrīz mats matā vienādas. Tas būtu parak liels komplements. Ar visu cīņu pret mūsu valsti, tas būtu parak liels komplements mums visiem, ja mēs saktu domāt par to, ka Krievi speciāli veido kaut kādu ļoti sarežģītu komplicētu politiku attiecībā pret mums. Tas mums skan kā komplimenti. Krievijas politehnoloģijas mafijai netic arī Jurkāns, taču pat neatkarīgi no tā, ir vai nav tā, un cik liela ir tās var, viņš norāda, kā attīstība notiku sadžigāni. Ja pirms 20 gadiem visi domāja, ka kara veterāni nomirs un 9. māja slavināšana apsīks, tad tagad tā vērš plašumā. Un šeit zīmīgs ir kāds fragments no tikko klajā nākušās žurnālista Leonīda Jēkabsona grāmatas Īstais Nils Ušakovs, kurā publicēta mēra korespondence. 2008. Gada augustā Ušakovs, būdams saimes deputāts, vēstulē, kas adresēta Pleskavas apgabala gubernatoram un Krievijas vēstniekam Latvijā, rakstīs šādi. Gribu izteikt jums patiesu pateicību par iespēju piedalīties nometnē piemiņas sardze, ko jūs devāt 11 krievvalodīgajiem skolēniem un studentiem. Krievvalodīgajai jaunatnei mūsdienu Latvijā sevišķi svarīgi nostiprināt savus sakarus ar savu dzimteni Krieviju un saglabāt pareizu izpratni par lielā tēvijas kara notikumiem.